Re, viss ēters ir te! Kaut arī preču piegādātāji atzinīgi vērtē valdības vēlmi ierobežot COVID-19 vīrusa izplatību, ir bažas par valstī noteiktā lockdowna gaidāmajām sekām. Jau tagad uzņēmumi novēro internetā iegādātu preču sūtījumu skaita pieaugumu dažviet pat par 30% salīdzinājumā ar pagājušo nedēļu. Tādēļ jau drīzumā iedzīvotājiem pieejamie pakumāti var tikt pārpildīti un gandrīz neizbēgama būšot sūtījumu kavēšanās. Komersanti ar to centīsies tik galā piesaistot papildu. Darbiniekus. Neskatoties uz to, ka preču piegādātāji jau otro reizi saskars ar darbu komandantstundu laikā, piemēram, uzņēmums Omniv uzskata, ka šoreiz nozare tiks ietekmēta daudz skarbāk nekā iepriekš, tas saistīts ar faktu, ka vēlākais brīdis, kad iedzīvotājs savus sūtījumus var izņemt, ir 8 vakarā, līdz ar to pakumāti var tikt pārpildīti. Tā rezultātā savukārt kurjeris tajā nevar ievietot jaunas sūtījumus, un šādā veidā problēma pakāpeniski pieauga. Šobrīd varbūt tie kavējumi vēl nav tik izteikti, bet zinot to, ka mums ir vēl viss mēnesis priekšā un zinot to, ka pēc 8 vakarā cilvēki nevarēs izņemt šos sūtījumus ārā, jā, mēs diemžēl prognozējam, ka tie sūtījumi var kavēties līdz pat 3 līdz 5 dienām. Ir darbinieku skaits optimāls, bet ja sūtījumu skaits ievērojami palielināsies, mums noteikti būs nepieciešami papildu resursi. Arī uzņēmums DPD Latvija novērojas piegādāto preču skaitu pieaugumu, taču runājot par iespējamu sūtījumu aizkavēšanos, šobrīd DPD saglabājot piesardzīgu optimismu norādot, ka daudz kas būs atkarīgs no tā, cik ilgi saglabāsies maisaides prasība un kādi būs valdības nākamie lēmumi. Vienreiz mēs tur esam jau bijuši, un mēs darām visu iespējamo, tā teikt, lai kontrolētu situāciju, lai šīs te piegādes būtu pietiekoši kvalitīvas un laicīgas. Mēs būtībā pastiprinam vai vairojam cilvēku skaitu terminālā, kuri tiks tur nodarbināti, kurjeru skaitu mēs palielinam, optimizējam, tā teikt, šos piegādes maršrutus. Latvijas pasts, atsaucoties uz lockdown prasību, šodien iedzīvotājiem jau izplatīs paziņojumu, ka viņiem jārēķinās ar iespējamu kavēšanos apkalpošanā un paku, tajā skaitā preses sūtījumu piegādē. Tas pēc pastu vadības vadiem saistīts ne tikai ar plašo uzņēmumu piedāvāto pakalpojumu spektru, kurš epidemioloģiskās situācijas ietvaros ir pilnībā jāpārkārto, bet arī iespējamo darbinieku trūkumu slimības dēļ. Katru dienu arī meklējam gan jauns, teiksim, ārpus valsts virzīšanas iespējas, gan arī to, kā pārorganizēt procesu. Katru dienu ir kaut kāda pielāgošanās un pie tā, ja mēs kaut kādā veidā esam jau drusku pieraduši. Pirms tam jau bija tad jau pieredze pie tā viss, kad tie sūtījumi kavējās. Pagaidām netraucēja uz svētkiem vairāk, tad tuvāk, kad nāks, tad traucēs. Pagaidām viss kārtībā. Aizskaris. Tagad. Viens. Vakarā tik pienāca. Nu, 3 dienas, nu. Kamēr viņi atbrauc ar visām pilsētiņām izskan cauri. Tas ir nav tik traki. Lai sūtījumi neizkavētos, iedzīvotājiem tiek rekomendēts no pakomātiem izņemt savus paciņas laikus, ņemot vērā, ka vietējos ir ierobežot. Arī saņemot sūtījumu ar kurjeru palīdzību dzīvesvietā, cilvēkiem iesaka atrasties mājās piegādes brīdī vai vismaz paziņot par citu atbalstošāko laiku. Jānis Spruģis Cinis, Jānis Goldbergs, Aigars Breč, TV Kurzeme.